Kurzemes televīzija dzīvnieku patversmē Rembo viesojās novembrī. Brīvprātīgie darbinieki bija izmisuši, jo patversme ir pārpildīta un tuvojoties ziemai, dzīvniekiem ir arvien grūtāk dzīves apstākļi, jo ziemas mājas vēl ir tikai tapšanas procesā. Sniegs ir uzsnidzis, visi gaidām Ziemassvētkus, bet patversmē baltais brīnums pagaidām nav gaidīts prieks. Patversmes brīvprātīgie un pašvaldības iestāde komunālā pārvalde atgādina, ka ir bezatbildīgi pamest dzīvniekus novārtā. Tomēr kā rīkoties, ja uz ielas pamanām klaiņojošu dzīvnieku? Ja sunītis tiešām ir klaiņojošs, tad faktiski pirmais jau zvans noteikti būtu jāizdara pašvaldības iestādei komunālā pārvalde, telefons 636-242-69, un tad var informēt par to, ka kaut kādā tādā konkrētā vietā, konkrētā rajonā ir manīts klaiņojošs sunītis. Protams, mūsu cilvēki arī to pārbaudīs, apskatīsies, un ja viņš tiešām tiks konstatēts, ka viņš ir klaiņojošs, tad tiks izsaukts dienests, kurš šo sunītī centīsies notvert. Viņa atved, viņa jumā aizbrauc, jumā atved, iedon viņam māju, iedon viņam bļodu, ēdam un viņš dzīvo, meklējam mājas. Bet tās 14 dienas? 14 dienas viņiem likums ir tagad tāds. Māris uz labdarību iet, mēs nevienu nešpricēt. Nošpricēt mums ir tikai divi suņu vecie, kam atteicās vienam kājiņš un viens bija vecs, nevienu. Lai Dievs piedod, bet mēs nevienu nelikvidē, lai nerunā to, kas nav. Mums ir viss, cik var, mēs uztur. Patversme ar pašvaldības iestādi komunālā pārvalde ir noslēgusi līgumu, kas paredz līdzekļus 55 suņu uzturēšanai patversmē. Šobrīd ir faktiski jau tikuši šādi noķerti, neitralizēti, var teikt, klaiņojošie suņi kopskaitā uz novembra ap 43 tagad, kā bija pēdējie dati. Tā kā līdz gada beigām mums ir vēl palikuši kāds 12 vietiņas. Saskaņā ar dzīvnieku aizsardzības likumu, atvestais dzīvnieks jātur vismaz 14 dienas. Par tālāko likteni jāizņem patversmē. Tas ir arī paredzēts, šī mūsu savstarpēji noslēgtā līguma ietvaros. Mēs par to maksājam šīm 14 dienām, un ja šo 14 dienu laikā neuzrodas šim sunim kāds jauns saimnieks, varbūt, vai varbūt tās saimnieks, kurš šo sunīti būtu pazaudējis, vai viņš būtu izmucis, tad šis sunīts pēc tam paliek jau šīs te dzīvnieku patversmes, var teikt, īpašnieki jau ziņā, ko viņš tālāk ar viņu darīs. Ventspilī, tagad es baidos, kas tagad būs? Es nezinu, kaut kā negribētos visus likvidēt vēl. Dzīvnieku aizsardzības likums nosaka, ka cilvēkam ir morāls pienākums cienīt jebkuru radību, izturēties pret dzīvniekiem ar iejūtīgu sapratni un tos aizsargāt. Ziemassvētku gaidīšanas laiks ir brīnumlaiks, tāpēc iespējams, kāds no patversmes iemītniekiem varētu kļūt par labu draugu jūsu ģimenei. Ja vēlaties ziedot naudu vai palīdzēt patversmei, vai vislabākajā gadījumā adoptēt un piedāvāt dzīvniekam jaunas mājas, zvaniet pie ekrānā redzamo tālruni 29211506. Gita Mārtiņsona, Andrejs Kuligins, Jums Žodziņš, Kurzemes televīzija. See?